Valsts pienākums ir ļaut cilvēkam nomirt ar cieņu, un tas ietver arī tiesības dzīves pēdējos mēnešus pavadīt kopā ar mīļajiem, esot aprūpētam un bez sāpēm. Līdz šim Latvijā tā notiek tikai ar tiem cilvēkiem, kuriem pagaidām ierobežotu aprūpes pakalpojumu izdot saņemt pilotu projektā. Bet tas pienākas ikvienam. Šī ir viena no atziņām, kas izskanēja Latvijā pirmajā hospisa aprūpē veltītajā fórumā – tiesības uz cieņpilnu nāvi. To atklāja arī Maltas prezidenta kundze, kura ir hospisa aprūpes patrones Maltā. Un plašākā Īskīncas reportāžā. Ivetas māma bija stipra lauku mājas saimniece, kurai atklāja asinsvēzi. Kad ķīmijterapija nedeva cerēto rezultātu, Iveta palika ar kopjumu mammu un garumgaru izrakstu no slimnīcas. Viņa atzīst, ka aprūpējot māmu izdega pati, dzīvoja trauksmē un dzēra nervu zāles. Savu māmu mēģināju aprūpēt, cik vien varētu, bet kopā ar pilnu slodzi darbā tas nav iespējams. Tas ir arī emocionāli ļoti grūti, redzot, ka mana stiprā māma mirst un es viņai nevaru nekā palīdzēt. Desmitiem zvanu, aizņemts numurs, lai atbildes, ka palīdzēt nevar. Pilnīgi nejauša sastapšanās ar organizāciju Hospice LV bija neticams glābiņš visai ģimenei. Iveta atkal strādāja, bet aprūpētāja gādāja par māmu un pat lasīja viņai priekšā romānu Kalendārs mani sauc. Mammai patika. Par māmas nāvi Ivetai joprojām ir bezgala smagi runāt, bet nerunāt par cieņpilnu aiziešanu arī nedrīkst. Bez hospisa mammas pēdējie divi mēneši būtu pilnīgi citādi, jo, ja mamma teica, ka viņa ir nokļuvusi aprūpes paradīzē, tad man liekas, ka nu, tas ir mazākais, ko es varēju viņas labā izdarīt. Joprojām nepiedodami maz cilvēku saņem šo cieņpilno attieksmu līdz pēdējam elpas vilcienam. Organizācijas Hospice LV mājas aprūpe bijusi pieejama 136 cilvēkiem. Tagad Rīgā, Pierīgā un Latgalē mājās to sniedz Latvijas samariešu apvienība. Atkal pilotu projektu ietvarā nevis kā valsts garantētu pakalpojumu, lai gan patiesībā tas ir cilvēka cieņas jautājums. Cilvēka cieņa ir neaizskarama. Dzīves sākumā, dzīvi dzīvojot, dzīves beigās. Āno cilvēku tiesību harta. Nevis pievienojot dzīvē dienas, bet pievienojot dienam dzīvību. Levitas kolēģiem Mirjamai Vellai palietīvā aprūpe ir sirdslieta. Viņa ir hospisa patronese. Maltā šo pakalpojumu ik gadu saņem vairāk nekā 1300 pacienti un viņu ģimenes. Maltas hospis radīts pirms 34 gadiem un ir viena no vadošajām nevalstiskajām organizācijām. Tās primārie mērķi ir nodrošināt bezmaksas paliatīvo aprūpu nedziedināmu slimiem cilvēkiem, kas sirgst ar vēzi, kardiovaskulārām un citām slimībām. Sadarbojoties Labklājības un veselības ministrijām, tikai nākamgad beidzot plānots to ieviest kā valsts apmaksātu pakalpojumu ar budžeta segumu arī Latvijā. Labklājības ministrijas aprēķina liecina, ka tam nepieciešama vismaz 9 miljoni eiro gadā, arī veselības ministrijas budžetā aprūpē būs nepieciešami miljoni. Aikīns Ains Kupču, Latvijas televīzija.